Programmēšana, jā. Risks ar Krieviju karam nav, bet jābrauc ir tur runāt, lai neuzbruk Baltijas valstīm. Jauniešiem ir jābūt gataviem mirt par savu valsts aizstāvot. Un ir jāizsludina ārkārtas stāvoklis. Krievija zaudē, bet tajā pašā laikā citā gadā, lai Krievija uzvar un štancē augšā savus šitos te kara agregātus 10 reiz lielākā apjomā nekā Amerika vai visa Eiropa kopā. Tur notiek jauna mobilizācija.